Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. To mums arī baigi pārmet skatītāji Latvijā, jo redz, mums tā mentalitāte ir padomju savienība, bet es esmu atkal amerikāns. Ja? Un tad mums pirmā vietā ir drošība un otrā vietā ir komforts. Padomju turistam bija pirmā vietā kaut kāds piedzīvojums, ja? Nolīdz. Arī var nomirt. Joprojām, arī, ne, nu, krieviem tas ir normāls. Tas ir, nu, kā viņi saka, nu, sūdīgs ceļojums, tāpēc, ka neviens nenomir. Mežonīguma klātbūtne. Nu, zin kā, tās upes jau tiek arī apdzīvotas kaut kādā mērā pa 100 vai 200 kilometriem. Tas mežonīgums, nu, cik tur ir, teiksim, procentuāli? Tu redz, ka cilvēks nav tur spēris kāja. Šitajā? Jā. Nu, te bija pusceļš. Pusceļš ir mežonīgs. Nu, tur, bet, nu, nav cilvēku. Nav. Un tur bija grupa braukusi. Nu, labi, tur daudz jārunā. Šogad bija braukuši vācieši, skaties epizodu, viņiem visi ir slikti, viņi izsauc helikopteru, viņi ir aizlidojuši. Mēs zinām, mēs viņus sazvanījām. Nepabeidz vienkārši šo ekspedīciju. Jā, viņiem slikti viss bija. Jums nebija tā? Nē, mums nebija. Okay. Nu, beidz, tur es nevaru atļauties tik slikti. Bet tad tas pusceļš bija tāds, kad likās, ka 5-8 gadi tur neviens nebija bijis, izņemot tos. Bet nu, viņi bija tādi jocīgi, mēs viņu pēc pat līdz pēdējiem brīdiem nevarējām. Kā tie cilvēki, kas no modernās pasaules ielēc tādā ekspedīcijā, kā viņi ar tiem telefoniem tie galā, respektīvi noliek kaut kur prom? Nav. Nav vienkārši? Nav. Vai cik superīgi. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.